178 world leaders gathered in Rio They're today. calling it the summit that will save the planet. But will it make a difference? For 20 years, we have followed the lives of 11 children, all born at the time of the Rio Earth Summit. The first time world leaders had got together to promise future generations a better world. We wanted to know if the promise of the Earth Summit was fulfilled in their lives. Now, in 2012, there's a new Earth Summit in Rio. And we've returned to each child to discover what lessons their lives have to offer. Smēgoju stāvs, nu reiz dzīvē būšu. Priekš kā man ierādīja, lai taisītu sūdz būt kā aste, lai nejaušība būšot pamana. Ienīstu savu dzīvi, raksturu un sevi. Darītu visu, lai būtu tāds ārāks. Tu to nevar izārstēt, to var tikai pārmācīt, tur jābūt ticībai sev. Lai mainītu visu, ko sastādā izslītu savā pagātnē. Nejūties solies sešnieks man. Jo es to dziesmu, ko es rakstīju, tad es biju ļoti nikns, un man tur viss gāja laukā no tās dziesmas pilnībā. Mārtiņš ir tāds, kā viņa gados pienākās būt. Gan jautrs, gan reizēm dusmīgs, ka nenāc neklāt, gan reizēm arī tāds ļoti mīļš. Kā jau jaunatne. Kas mūsdienās šeit visādi ir ietekmējusies no tiem dzīves apstākļiem. Ja? Es jau no pašas pirmās dienas, kad uzzināju, ka es gaidu bērniņus, pateicu, lai kādas grūtības mums bērniņi būs. Piemēram, Jelgavas ārsts ļoti daudz uzskata, ka nieres un ļoti daudz. When Martins was born, Latvia was going through big changes. 50 years of Soviet rule had just ended. Martin's generation was the first to be born into the new, free Latvia. Protams, atceros, cik viņš maziņš un nevarīgs. Tad likās, ka visu varam, pilnīgi visu varam, jā. Likās, kas tad, taču visu esam, jā, un spēcīgu varam. Six years on, Martins was growing up surrounded by Western influences, but his country's economy was in crisis. Like many of the Soviet-led industries, the bread factory where Martin's mother, Mara, worked fell on hard times, and she was let go. She took a computer course to learn all about the exciting new technology. Vēl šeit ir internets, ar internetu mācējušais sūtīt jebkuram vēstuli, jā, savu kastīti atver un sūta projām. Pateiks savu adresi, pasūtīšu arī tev. Un tālāk, kas tu būs, ka izaugs liels, pa ko tu strādās? Pa elektriķi, tā kā tētis. Kā tev vispār liekas dzīvi, tev te forši daudz draugi ir? Jā, draudz. Un ko jūs dariet parasti? Braukāju ar riteņiem. 4 years later, we returned to the Soviet-era housing complex to catch up with Martins and his parents. After a long wait, Latvia was finally invited to join the European Union. But the transition to a free market economy was not easy on Martin's parents' generation. Things were further complicated when Martin's dad became ill. Pārpūlēts tik acis un tīklens plīsums un operācija. 2 gadu atpakaļ bija un tagad šogad vēl viena. Mara was now the only breadwinner, but her computer courses paid off, earning her a job in local government.
jo savukārt dejošana, dziedāšana angļu valodā tā ir pilnīgi jau dzīves nepieciešamība, un tur mēs maksājam naudu, lai cik tas maksātu, mēs maksājam. Kaut kas pietrūksies, jā, vienkārši. Kas tev vēl pietrūkst, teiksim, tā pilnai laimei? Labāk. Pilnai laimei man pietrūkst, ka tētim nav redzes. Es gribu, lai tētim būtu redz, lai viņš varētu ar mani spēlēt futbolu. Kur tu gribētu pēc 10 gadiem dzīvot? Nekur šī paštī mājā. Re, kur ir man istaba. Te ir, šī siena ir ļoti īpaša man, jo te ir parakstījušies ļoti daudz draugi. Ir parakstījies, te ir ļoti daudz draugi parakstījušies uz manas sienas, ir arī citi, kur ir aizbraukuši uz ārzemēm un drīz jau atgriezīsies apakaļ. Tā, bet, ja viņi dzīvo Latvijā, piemēram, bija tas referendums, kad jābalso, ka viņi gribēja, lai krievu valoda otrā valsts valoda būtu. Tas nav pieļaujams, tāpēc, ka Latvija viena un vienai valsts valodai drīkst būt tikai. Jā. Bet tā tev ir draugi arī krievi un jūs normāls? Jā, ir citi krievi, kuri, ir ļoti normāli. Es zinu, šeit nekad nebūs Krievija. Var ņemt apbrend sev pa piemiņu. Ir pēdējais brīdis šeit kaut ko labot. Viena himna, viens karoks, viena valoda. One language. Not two language. Ja, piemēram, būtu tā krievu valoda, otrā valsts valoda, tad būtu labi sakara ar Krieviju, un Krievija varētu mūs izvilkt no tās krīzes. Bet tā viņi tas atceltu visas savas tās stācijas un visas tos kodola reaktorus, ka tas pats, kas Japānā bija, ka tā Fukushima eksplodēja. During the mid-2000s, Latvia had Europe's fastest growing economy. But the global financial crisis has hit them hard, and Latvia had the sharpest fall in GDP of any European state, and the highest unemployment rate. Many young people left the country. Man jau patīk labāk Nokia, bet, ja tu gribi Sony Ericsson... Principā no Nokia tāds ļoti maz, ko ir izvēlēt. Es uzskatu, ka bija labāk sākumā. Tad, kad mēs atguvām neatkarību, es domāju, ka mēs jutāmies stabilāk un labāk. Pareizi, Modri? Toreiz bija vairāk optimisms. Optimisms arī Jaunāki bijām. Cerības vēl bija. Viņš saka, bet es jau to neko neesmu panācis. Ja. Tagad nav jau ko teikt. Nevar pateikt, ka ir labākā. Nav. Martins wants to stay in Latvia. For him, the path to a secure future lies in learning a trade. Tā kā pienāca tā 7. klase, tad es izdomāju, ka visas iešu pa pavaru, jo parastajā vidusskolā bija ļoti grūti mācīties. Plāns man nākotnē ir uztaisīt pašam savu restorānu vai kafejnīcu. Bet tur jāiet ļoti lielai studēšanai. Jo es nopietni viņu uztaisīšu. Es ģimenei apsolīšu, visiem radiem apsolīšu, un es to izdarīšu. Viss. Paldies. It's Martin's birthday, and the family is travelling to the capital, Riga, for a special celebration. Gadu vecāks paliec, gudrāks paliec. Riga. In a couple of days, it'll be Latvian Independence Day, and patriotic Latvians pay their respects at the Freedom Statue. Ir sapnis, kuras visu laiku rītu. Es krītu, un pēc tam noraustos, tad es pieceļos. Man nepatīk tas sapnis, bet gadās diezgan bieži tāds sapnis. Es gāju, man ir visādi šķēršļi bijuši priekšā. Es vienkārši pārlikšu vai pārkāpšu pāri. Es tik neapstāšos pie kaut kādiem sīkumiem. Cīnīsies, turpinās attīstību un izvilks no tās krīzes un vispār padarīs labāku Latviju. Būs, ar laiku. Tagad vēl nē, bet pēc gadiem jau būs.